šī projekta būtība ir kā nodrošināt tādu balss saziņu ar iekārtām, ar dažādiem ierīcēm, kuras var pārvaldīt ar balsi, kas nodrošina privātumu, un lai šādu te risinājumu veidošana būtu ekonomiski izdevīga. Esam izveidojuši arī tādus divus virtuālos asistentus priekš bērnu slimnīcas. Viens no tiem ir virtuālais asistents, ko mēs esam nosaukuši par vārtu sargu. Tas ir virtuālais asistents, kas sagaidīs cilvēks, kas, nu, apmeklētājs, kas ieradīsies slimnīcā un vēlēsies noskaidrot, kur viņiem jādodas, vai viņi ievēro visus noteikumus. Un otrs risinājums ir ārsta palīgs. Tas savukārt tā ir mobilā lietotne, ko ārsts, medicīnas darbinieks var izmantot, lai ierakstītu un saņemtu informāciju par pacientiem. Nu, tad iedomājieties ārsta apgaita no rīta slimnīcā. Ārsts vai ārstu konsīlijas pienāk pie pacienta, un ārsts vēlās noskaidrot, kāda bija pēdējie izmeklējuma rezultāti par šo pacientu. Un tad viņš var šim virtuālajam asistentam mobilā ierīcē pavaicāt par, nezinu, Jāni, Pēteri, Ivanu, kas ir pēdējā informācija, kas ir pēdējie testa rezultāti, un arī ierakstīt, nu, kaut kādus slēdzienus, ieteikumus, kā turpināt ārstēšanu, norīkojumus pie kādiem speciālistiem. Nu, tad mēs runājam par bērniem šajā gadījumā. Es domāju, ka ne tikai Latvijas, bet visas Eiropas Savienības, teiksim, pilsoņiem un arī uzņēmumiem, kuri nodarbojās ar šādu veidu tehnoloģiju izmantošanu, tad tā būs lieliska iespēja, ja, veidot dažādus, visdažādākos risinājumus, ierīces, lietotnes, nezinu, gudrās mājas, gudrās mašīnas, ar kurām varēs sadzināties dažādās valodās. Ja vēl viena svarīga priekšrocība, ko es nepieminēju, ir daudzvalodība. Ja, tad šis risinājums nodrošina iespēju dažādās valodās šo saziņu realizēt balsī. Un tas nozīmē, ka arī, nu, ikvienam Latvijas iedzīvotājam būs iespēja droši, nebaidoties par savu datu privātumu, nu, jā, runāt ar gudro māju, runāt ar ledusskapi, runāt ar mašīnu, arī ar mobīlo ierīci. Es domāju, ka tā cilvēka iekārtu saziņa nekur nepazudīs. Ja mums, es domāju, mēs arvien vairāk izmantojam ikdienā šīs te tehnoloģija iespējas. Ja. Es, nu, nezinu, vai jūs to izmantojat, runāt ar telefonu vai uzdot telefonam komandas balsī, man liekas, jau ir norma. Nu, vai kaut kādus vaicājumus vai prasījumus nav obligāti jāraksta, viņus var vienkārši uzdot balsī. Un es domāju, ka tas, nu, šī ērtība šāda veida risinājuma izmantošanā noteikti nodrošinās to, ka cilvēki no tā nebūs gatavi atteikties. Tā kā es redzu, nu, ka mēs viņu izmantosim. Pat iespēja šāda veida tehnoloģijas attīstīt un pētīt. Un īpaši, es domāju, tādu, nu, nelielo nāciju kā latvieši vai lietuvieši vai igauņu mazajām valodām, ir ļoti grūti konkurēt šajā digitālajā laikmetā. Un šāda te, nu, šāda te veida finansējums ir unikāla iespēja īstenībā mums attīstīt šīs tehnoloģijas arī mazajām valodām. Tas ir ārkārtīgi svarīgi.